Ļoti daudz cilvēku Latvijā ir dzirdējuši viņas balsi vai lasījuši kādu no viņas grāmatām. Un es ļoti gribētu, lai šie cilvēki uzzina, lai saprota, ka šīs skaistās radiobalses un ar šīm grāmatu lapām slēpjas tik fantastisks cilvēks – mana vecmāmiņa. Ja kāds man mēģina stāstīt, ka es esmu zudusī paudze, tad es to link sāku atcerēties visu, ko es esmu redzējis, sāksim ar Latvijas teātriem. Tie ir visi Smiļģi inscenējumi, tie ir ne tikai Smiļģi, tur ir Antmans Briedītis, tur ir Alfrēds Jaunušānis, nu, Kublinskas tā jau ir tuvāka paudze, bet arī Miķelis, un tāpat arī Dailes teātrī, Pēters Petersons un tā. Un ne tikai viņa viena, arī Pēters Lūcis un arī Nikolais Munieks, ar vārdu sakot, tā vecā plejāde. Nu, es domāju, ka tā jau saka, ka visi neaizvietojamie ir kapos, ja? Es domāju, ka daudzi neaizvietojamie tiešām ir kapos. Viņi ir neaizvietojami, jo tādi gari kā Smiļģis, nu, pagaidām vēl nav nācis lejā, ja? 19. Gadsimta beigas bija unikālas. Man likās, es te ar tiem eņģeļiem, esmu pirmā eņa tāda, ka tur vienkārši eņģeļi savstarpēji sarunājās, nu, ka tā īsti nav godīga, kaut kas, kāds lobē Latviju, ja, ka maisam gals ir parauc vaļā, un kurš no viņiem tad lobē, vai Dievs Tēvs pats augstais kungs, ja, jo tur nāk lejā vien ģēnī, nu, paskaties, tagad būs mums 100 gadi, vai ne, ja mēs sākām viņus atcerēties un pieminēt, nu, galva rēpst, vienkārši galva rēpst. Kopš sev atceros, un viņš ir rakstījis grāmatas, un lielāko daļu no grāmatām man nemaz nav jālas, jo visu, kas rakstīts grāmatās, tas man tiek pastāstīts pie pusdienu galda vai pie vakariņu galda. Ja pēkšņi tiek atrast kādu jaunu informāciju vai kas jauns tiek pēkšņi izdomāts klāt, tad uzreiz esmu pirmā persona, kam tas tiek pastāstīts, un tas ir ārkārtīgi sirsnīgi. Un tas ir patiesībā brīnišķīgi, ka ir kas šāds mājās. Cilīnas, kas ir pati pirmā grāmata, viņam tuvojās 70. Dzimšanas diena 2001. Gadā. Un kaut kā es Gunāram Trēmanim teicu, jums ir tik daudz recenzijas un sarunas, nu, kaut kādā veidā vajadzētu Cilīnskim grāmatu, pat ar 70 gadiem tā kā atzīmēt. Un viņš man pateica, ja jūs te gudri esat, tad esam kopā trakā sievieti. Un es teicu, nu, man ir dažas intervijas, bet nu, tas man būtu ārkārtīgi liels gods, pilnīgi kaut kas neticams, es jau neesmu rakstniec. Un tad mēs sākām apstaigāt ļoti daudz cilvēkus, kas ar viņu kopā strādājuši, gan režisors, gan aktieris un arī piederīgos ģimenes locekļus. Un tā tap šī grāmata un ļoti interesanta bija. Gvido Skulte iedeva diapozitīvus no Ezera sonātas un viens bija šāds un bija pilnīgi skaidrs, ka tas ir vāks, bet ar to nosaukumu bija ļoti grūti un Eduards Pāvūs pat tur mēģināja palīdzēt ar nosaukumiem un mēs ilgi un tad šinī te pašā vietā sēdēja Gunārs Trēmanis, un es kaut kā tā saku, es saku, man ir Morijas dārza lapas grāmatiņa, un Cilīnskas, ka savā laikā viņa tā kā pašķirstīja, un ir jau tas zināms, ka nu, tu atšķir grāmatu, vai ne, ko tu esi atšķīris, kur rindu, ko, kas tev ir, jā, iekrīt acīs, ka tam ir kaut kāda nozīme, tas nav tāpat vien. Un Gunārs izlasīja, un tas bija tieši tas teksts, kad vientuļi stāv kalnu virsotne, nu, saule to vēl neapgaismo. Un kaut kā tā, ļoti tāds interesants bija tas teksts. Un Trēmans uzreiz saka tā, vientuļā virsotne. Es jau Gunāru, jā. Un pēc tam es atceros, kad faktiski tas nosaukums ļoti, ļoti tik slavēts teica, ka ļoti trāpīgi, lai arī cik viņš it kā nebija brašs, pārliecināts par sevi ārēji un it kā neaizskarams, tāds nesasniedzams, principā sirdī viņš izrādās ir bijis ļoti, ļoti vientuļš. To mēs tā pamazām atklājām ar cilvēkiem runājot, kas viņu tuvāk jau pazina. Un es domāju, ka neviens sapnis ar noraidījumu nav parādījies, tad Gunārs arī pieņēma to vientuļo virsotni. Kaut kā ļoti trāpīgi man liekas, ka tas mums izdevās kopīgi. Ilgi gāja. Par Jāni Kubili, nu, tas ir man ar tāds mīlestības darbs pagājušā gada. Pagājušā gada oktobrī tā tika atvērta. Šeit ir divas grāmatas, man ļoti, ļoti likās pareizi, ka šeit būtu arī Lilijas Dzenes grāmata, ko viņa savā laikā 84. Gadā, kas iznāca sarunas ar aktieru Jānu Kubili, un izdevniecība Jumau bija ar mieru, tā kā, te gan var parādīt smukas bildes, izdevniecība Jumau bija ar mieru, pusgrāmata ir mūsu saruna pagaišajā gadā,
gada garumā. Un otra puse ir Lilijas Dzenes grāmatiņa. Man tas likās tik brīnišķīgi, jo tā kā Lilija Dzene raksta, tā nu līdz šim vēl neviens nav spējis uzrakstīt, un arī es domāju, diez vai tik ātri uzrakstīs. Esam diezgan daudz tikušies pa šiem gadiem. Pēc tikšanās ar jums man vienmēr rodas tāda ļoti, ļoti patīkama sajūta. Es it kā jūtos tā kaut ko vairāk sapratis. Kaut kā tāda labestība mani ir ienākusi. Jūs esat mani pozitīvi uzlādējusi. Tātad jums ir kaut kāda pozitīva enerģija, ar kuru jūs varat dalīties citiem un pietiek arī pašai. Kas man patīk, ka mūsu sarunās parasti tiek skarti tādi nu, globālāki jautājumi. Tas ir, mēs runām, kur paliek dienas, kur paliek dzīve, no kā mēs nākam, kur mēs aiziem, vai pēc mums paliks kaut kas vai ne. Kas ir mūžība, kas ir Dievs? Tas ir globālas problēmas, pēc kurām tev ir ko domāt, ir ko atcerēties, un tu līdz ar to ļoti piedomā pie šie cilvēki, ar kuru tu esi ticies. Es esmu ļoti pateicīga Kubelim, ka viņš man uzticējās, jo no sākuma viņā bija ļoti liels šaubas vai vajag, kas viņu vairs atcerēsies, kam tas vairs interesēs. Un tad, kad pirmais metiens tika izpirkts gan arī vai mēnešu laikā, nu tad viņam pašam arī bija prieks. Un viņam joprojām cilvēki nāk klāt un runā par trešo vārdu, dāmas, protams, primāri. Un atcerās, un tas ir vispār kaut kāds unikums, ka tik ļoti, nu, ir daudzas lomas viņam brīnišķīgas, bet nu trešais vārds, un pēc gadiem Hamilkāra kungs, man liekas, tās nu, ir tāds, kas ir pilnīgi neaizmirstams. Te ir arī ļoti daudz fatālu tādu lietu, ko viņš atcerās un ko viņš stāsta, kā ir bijis ar trešo vārdu, kāds tāds dīvainas it kā sakritības, ņemot vairāk, ka nejaušība nav. Tas viss ir tā liek pārdomāt par to, kas mūs vada un kā mūs vada, un tas, ka mūs vada, tas ir pilnīgi skaidrs. Un ir arī tāds humorīgs lapus, kā viņam ir, nu, tagad lasot humorīgs, bet ar Ļeņinu viņam nebija humoru, viņam bija šausma romāns ar Ļeņinu, un kāda piedzīvojuma ar to Ļeņinu ir bijuši, nu, tur tā vispār arī ļoti interesanti. Tā kā tas man ir tāds mīlestības darbs, īstenībā te gan viss ir mīlestības darbs, ne mīlestības darbs, te neviena nav. Jā, mana vecmāmiņa, viņa gan teica, ka es esmu viņas eņģelītes, viņa man mēģināja teikt, ka man jau spārniņa te zem labsiņām dīkst, bet jā, viņa ir mans lielais eņģelis, viņa, es šai mājā esmu uzaugusi, kara laikā piedzimusi, mammai nebija piena, un tā kā te bija drošāk nekā Rīgā, tad atstājumā pie vecās mammas, un tā es līdz skolai faktiski arī šeit pavadīju laiku. Skolai sākoties, tad tika paņemta tikai uz Rīgas brāļi, sāka dzimt viens pēc otra, divi puikas un tā, bet šī māja vienmēr ir bijis vismīļākā, jo te es atkal esmu atgriezusies, un jā, man viņa ir ļoti. Es viņu, nemākot runāt, esmu saukusi bērnībā no agrīnā, pavisam mazulības gados, kā saka mans mazdēls Kristers. Esmu mācies pateikt vārdu mīļā, bet nu tā kā mī, ja? Un no tā mī ir iznāca mimija, un tā mēs visi arī viņu saucām par mimī, nu jā. Man bija meita piedzimusi. Viņai bija drusku vairāk, man liekas, bija jau gads, vai izsakot, es strādāju bibliotekā, medicīnas preparātu rūpnīcas bibliotekā, un mani aizsūtīja talkā vākt burkānus ar maz bērnu, kuram bija maz bērniņš tikko nesen piedzimis. Un es tik šausmīgi apvainojos, es biju saklausījusies padomu ideoloģijas saukļus, ņēmus visus par pilnu, ka mātēm jaunajām un vispār visiem jaunajiem ir atvērts ceļš. Un tajā brīdī man likās apolitiski māte, kurā ir maz bērniņš mājās, aizsūtīt raud burkānus. Tas nekas, ka es atbraucu veselā burkānu stoma ēdām pus ziemu, vai ne, mājās no tā kolhoz, pie kam tas bija tepat kaut kur babītē. Bet es apvainojos un piezvanīju uz rādio savam skolas biedram Valdim Darbiņam, ar kuru mums savā laikā skolā tika lasīt priekšā vienā klasē viena sacerējums, otrā klasē otra. Es teicu, Valdi, man viss ir apnicis, es esmu apvainojusies, vai es nevaru kaut ko radiofonam uztaisīt. Viņš teica, jā, načurp, dzirkstelē pie Rutas Darbiņas iesviedi mani. Ruta Darbiņa bija mans tiešais redaktors, ar kuru es tā kā sāku sadarboties ārštatā autors, protams. Bet mans viss tiešām lielākais skolotājs visu mūžu garumā ir Rišards Labanovskis, toreizējais, viņš toreiz vadīja bērnu un jaunatnes raidījumu redakciju.
un viņš bija ļoti stingrs. Viņa prasības bija ļoti augstas, un man jau, protams, pieredze nebija nekāda. Bet es vienmēr atcerēšos, ka pie kaut kāda 4. Vai 5. Sižeta, ko es uztaisīju, bija par diviem draugiem no tehniskās, toreizē Politehniskā institūta. Un zvana man Ruta uz manu biblioteku un saka tā, tu zini, Rišards tev noņēma honorāru. Es domāju, nu, protams, nu kāpēc nē, nu, droši vien neder. Viņš tev no 30 rubļiem uzlika 42. Man alga bibliotekā bija 70 mēneša alga. Es gandrīz zaudēju samaņu. Tas man bija, nu, es nezinu, ka Nobela prēmija droši vien apmēram reakcija tāda pat būtu, vai ne, ja man piešķirtu. Nu jā, un es jūtos ārkārtīgi pagodināt un laimīgi, tas nozīmē, ka es biju kaut ko sapratusi. Un tad, tas bija no 70. Līdz 73. Gadam, es nostrādāju kā ārštata korespondents strādājot tajā pašā bibliotekā, protams. Jo dzirktelē vieta nebija, štata vieta. Un tad vienā jaukā dienā atbrauc pie manas dzirktelas vecākā redaktora Marina Kramaute, pat uz šeieni, un saka, Gunāra Jakobsona paaugstina amatā, viņš iet par galvenā redaktora vietnieku uz pēdējām ziņām, mikrofonā atbrīvojās viņa vieta, vai tu negrib pamēģināt. Es domāju, jēziņ, mikrofonā, nu zeme atveries, nu kur nu vēl mikrofonā? Viņa teica, es parunāšu ar Rutu Misku, kas ir vadītāja, un nu, pamēģinu, vai ne, viņa, mums ilgi nebūs štata vietas, varbūt tās, ka tev izdodās. Nu tā es sāku, lai gan uzstādījums bija, ka meklē vīrieti Jakobsona vietā, protams, un to vīrieti meklē un neatrada. Un tad es tuļu pateikšu, jūlijas, augusts, septembris, oktobris, pēc nepilna 4 mēneša manas darbošanās mikrofonā ar štatā taisot tos sižetiņus, man tika teikts, ka varbūt, jā, mani apstiprinās kadru daļa. Toreiziem apstākļiem tas bija diezgan neticami, jo mans tēvs un vectēvs bija itāļu pavalstniecības zēni. Tēvs, vectēvs bija grieķis, kurš bija atbraucis šajien Pirmā pasaules kara laikā no Kalimnos salas, kas bija tajā laikā zem itāļiem, jo tur arī turku un itāļi mainījušies, ir iekarojot tās salas Grieķijas Egejas jūrā. Un man teica, ka mans biogrāfijas dēļ var gadīties, ka man nepieņems ārzemraidījuma redakcijā, kas bija pilnīgi saprotami. Un teica, nu, ja nepieņems, ja neapstiprinās kāda daļa un pirmā daļa, tad piedodiet, bet nu varbūt jūs varēsiet turpināt kārštats. Es teicu, labi, es viss sapratu, es ir godīgi sakot īpaši necerēju. Nu, bet mani pieņēma, saprot, tas ir tāds murks neticams, labā nozīmē. Tajos laikos pieņemt mani tur, kad tēvam, un man pat jāraksta, ko tēvs kara laikā darīsies, tagad pareizi atceros vēl. Tur varēja būt tikai viens variants, ka man vajadzēja stučīt. Es nestučīju. Dievs debesīs redz pie visa, kas man svēts, es varu zvērēt vai ne. Man pat netika piedāvāts, kas ir tas interesantākais. Un viss interesantākais, ka manai kolēģei Vismai Apolonē, kuru gadu pēc manis godīgi ienāca mikrofonā, beidzot universitāti, viņai kadradais priekšnieks toreizējais bija skaidrā tekstā pateicis. Viņš bija kaut kādā citā redakcijā, viņa mēģinājis pierunāt, lai viņa iet, jo viņa bija praksē izgājusi radiofonā. No universitātes, un viņai briesmīgi nebija patikusi laikam, jo kaut kāds sabiedriski politiskā. Viņš bija teicis, labi, nu tad mikrofonā. Nu, mikrofons ir mikrofons, tur jau galva reibst klausoties, un viņš bija Vismai atklātā tekstā pateicis, tikai atcerieties, viena šai mājai ir acis un ausis. Es to pat nezināju, to es tagad izlasīju mikrofonu grāmatā Vismas atmiņās. Tā kā to es gribu teikt, ka radiofonā strādāja ļoti daudz godīgu cilvēku. Viņi bija dažādos amatos un dažādi bija acīm redzot iemesli un likteņi, bet sākot ar Pēteru Jērānu, ar šo lielo biedu visiem, kurš man pieņemot darbā paprasīt trīs marksismu sastāvdaļas, nu brīnums, ka es viņus atcerējos, es biju nesen likusi. Un tajā uztraukumā es nesaprotu, kā es viņam viņus varēju pateikt. Bet viņš bija tāds radiopatriots, viņa mīļākais brīdis bija tas, kad viņš varēja kaut ko iezāģēt televīzijai. Tas bija, viņš bija laimīgs. Un mikrofons ar aptaujas koncertiem, neskatoties uz to, ka tos rādīja televīzija, tomēr bija mikrofons, un tas bija radio. Un atlika kādam kaut ko pateikt slikt par radio. Jērāns bija tūliņa zvērā, un atlika kādam pateikt kaut ko slikt par televīziju, tā bija viņam laimes stunda. Tā kā cepura nost, paldies viņam, viņš bija arī uz mikrofonu 40 gadu veltīto balli, un tajā pašā gadā aizgāja mūžībā, bet viņš bija ieradies uz šo balli ģildē, un, protams, ka tad jau tās sarunas man bija citādākas, vai ne, bet no viņa baidījās ļoti.
kas bija tāds marksisma teorētiķis vai dienī no galvas līdz kājām. Un tomēr arī cilvēks, saproti? Re, tā ir. Nu, tā es nonācu mikrofonā. Man pielika pie memoriālā galda, kur sēdējis Gunārs Jākabsons un kur rotāja necils uzraksts – īs prāts, garš materiāls. Bija laiks, kad mūsu pašu radio mājā taisījās jūs noknābāt. Nu, dažiem tur ienāca prātā, ka mājas svētība, kuru jūs ilgus gadus kopāt un bijāt autori un veidojāt, nu, ir mierpilsoniska, ka nav jau ar jaunajiem laikiem atbilstoša, un ka tās ģimenes vērtības var aizstāt ar kaut ko citu, dinamiskāku un varbūt politiskāku. Nu, un tad man kāda vara bija rokās, tad es teicu, ka lai jums rokas klāt neliek. Savulaiktais juku laikos, kad mēģināja noknābāt mani, nu, tie, kas bija vēl palikuši un tupēja centrālajā komitejā, par to, ka apēja cenzūru, par to, ka ļauju raidīt gaisā ķecerīgus raidījumus no toreizējo bolševiku viedokļa, tad jūs nekautrējāties un bezbairīgi aicinājāt savos raidījumos kultūras darbiniekus, kas visumā, protams, atbalstīja savu revolucionāro radio. Un tā vienreiz jūs paņemāt aiz rokas Gunāru Cilinski, ievedāt studijā, ieslēdzāt mikrofonu, un Gunārs aizstāvēja mani un nopēla tos, kas gribēja mums aizbāst muti un neļaut runāt patiesību. Ap to mirkli ap skatienu vienu savu dienišķu pavedienu tinu Tandēms bija Ausmiņa un Gunārs. Es centos ar lielu sirds trīcēšanu iet viņiem līdzi studijā, jo man likās, ka ar viņiem kopā nolasot to savu mazo necilo tekstiņu, kas ir, tiksim, intervijas sākumā vai kā, ka, nu, ka es mācīšos, dzirdot kā viņu un tādu iespēju ar viņiem, nu, kur nu vai dieniņās elki kaut kādi, kas ir gadiem klausīti un vispār neticams kaut kas, ka tu esi nonācis starp viņiem. Un tad bija viens tāds sižets. Es esmu rakstījis, ka tas ir Hamlets šeit grāmatā, ko es izlasīju, ko es pati esmu uzrakstījusi. Bet es tagad ar veselo saprātu, mēģinot vēlreiz atgriezties pagātnē, domāju, ka es te esmu kaut ko salaidus dēlītai grāmatā. Vai tik tā nebija Marijas Čuarta, kur spēlēja karalienu Elizabetu Vera Šnēdera, Liepājas teātra aktris. Jebkurā gadienā, lai nu būtu kaut vai Ģertrūde, ja? Tas nemaina ātrumu, bet faktiskā tāds, ka viņa bija karaliene. Es biju šo izrādu noskatījusies, viesizrādēs, sarunājis interviju, un Vera Šnēdera ierakstījis, ļoti jauki interviju, mums iznāca, viņa man ļoti sirsnīgi uzņēma. Un tagad es tādā baigi pacilātā balsī, nu tādā ierakstīšu tos 5-6 teikumus pirms viņas, vai ne? Un es tagad, nu, tā kā milzīgi apmierināt pat ar sevi, un tagad lasu jau dažus centimetrus virs zemes pacēlusies, kad pēkšņi atskan Jākabsona balss. Divas karalienes jau nevajag. Vai te nepietiks ar vienu? Es vispār gandrīz vai asarās, Ausmiņu metās mierināt, vai dieniņu. Nu jā, nu tad es tā mēģināju tā nolaisties uz zemes un arī tā paša Gunāra klātbūtnē ierunāt tā normāli, ja? Bez tāda piepacēla, acīm redzot, tas stils bija baigi piepacēlts. Un tad, nu, man it kā bija baili pēc tam iet vēlreiz kaut kad nākošajās reizēs, bet es tomēr saņēmos un gāju. Un tad bija viens sižets par maizi, un man tur bija kaut kāds ievadtekstiņš, un tad Gunārs pateica malacis, tad, kad es to biju nolasījusi. Un tagad pēkšņi man ienāca prātā vēl viens pilnīgi neticams notikums mikrofonā, nepateikšu kurā,
tas jau bija kaut kur ap 80. Gadiem. Tam nav sakara šobrīd ar Gunāru, bet man vienmēr bijis ļoti vēlēšanās lieli domāt par formu. Domājot par formu, kaut kā es arī jauniem studentiem, kas nāca uz mikrofonu praksē, teicu, domājot par formu, kamēr jūs esat jauni. Pēc tam būs rutīna un tad vairs negribēsies. Un tad, ko rāda formā vispār televīzijā bildi, bet rādio tikai balss un kaut kāda forma var būt. Un nāca sieviešu dienu un man ienāca prātā, ko vēl, daudz kas jau ir bijis un ko vēl, un man ienāca prātā. Ka vajadzētu uzrunāt maestro Raimondu Paulu, ka varbūt viņš piekristu būt tajā sieviešu dienas redījumā kā diktors. Ne tikai intervēcijā viņš bija daudz un bieži, un tā vienmēr bija ļoti liela laime satikties acis pret aci ar maestro. Bet nu tagad, un es pasaku savam galvenajam redaktoram, Jānim Ozolam, un viņš tā neticīgi saka, labi, nu tā, tā jau redzēs, ne? Nekā tad paskatīsimies, kas tur kā. Nu, es, protams, arī devos pie maestro, un man par lielu brīnumu, faktiski, es nemaz tik ļoti pārsteigt nebija, es biju laimīga. Viņš piekrita, jo Paulam jau patīk visādi izaicinājumi. Norunāju, viņš tikai nevarēja būt noteiktajā laikā, toreiz bija studiju laiku, vēdināšana no vieniem laikam līdz diviem. Tik vēdināts studijas, it kā visi gāja ēst, tehniskais personāls arī, protams, un studijas stāvēja brīvs, nekas tur nenotika. Bet Raimunds varēja tieši tajā brīdī, no vieniem līdz diviem. Un kā teica Rasmīte Daņeņevska, kas vienmēr bija ļoti atsaucīgs skaņa režisora, kas rakstīja mikrofonus, ļoti labi, neviens nemaisīsies. Izdzirdēs piekšņi, ka pauls runā un nāks lūrēt vai kaut kā tā. Nu, tad pienāca svinīgais brīdis, kad maestro ieradās, lai viņš izņēma to savu tekstu no tā savu diplomātu, un es pilnīgi skaidri redzēju, ka tas teksts ir tā kā ielikts, tā arī ir. Kad diez ko viņš mācījies, nav to tekstu. Viņam arī nebija jāmācās, bet nu, tur bija ļoti daudz ļoti skaisti Regīnas Ezeras teksti par sievieti, kas viņam būtu bijusi jālasa. Nevis kā Raimondam Paulam, bet kā diktoram. Sākumā bija intervija ar viņu par sievietēm, tad viss skaisti, viņš atbild un tā, un tad sākās tā daļa, kur viņam jālasa Regīnas Ezeras teksti. Un viņš lasa. Visa raidījuma garumā tekstu bija daudz. Raimonds pārteicās divas reizes vai pusotra reizi. Vienu varēja arī nebūt, bet nu Rasmīte ļoti prasīga. Viņa pēc tam kliedza balsī, ka tas viss beidzās. Kur ir jaunie diktori? Kur ir Latvijas konservatorijas teātra fakultātes studenti, lai paskatītos, kā cilvēks koncentrējās. Nevis ieiet studijā, vai ne, ir ieraksts. Nu, pārteicās visi, pārteicās gan Ausmiņa, gan Gunārs, un kādreiz uzsēdās uz vārdu un vispār nevarēja parunāt, kādreiz uznāca smieklu un nevarēja pāri tikt, tas viss ir zināms, arī aktieriem tāpat ir. Bet tas bija vispār fenomens. Es, protams, biju ar sarkaniem vaigiem pārlaimīga, vai ne, un tas bija tiešām liels pocis, ka vakarā atskanēja mikrofons sieviešu dienā veltītais, un tur diktoru vietā bija Raimonds Paulis. Te ir ļoti daudzas lietas, ko cilvēki gan zina, bet ļoti daudz, kur nevarēja pat nojaust, kā mums gāja. Es jau teicu, jauniešiem varbūt liksies, ka mēs esam sajukuši prātā, mēs neesam sajukuši. Tā bija. To var lasīt tagad kā tādu, nu, es nezinu, detektīvu vai lubu romānu. Te ir izteicies 51 cilvēks bez mums ar Gunāru, dzēnieki, komponisti, dziedātāji, mani kolēģi, atmiņas sarakstītas no 85. Gada līdz 2017. 2005. Gadā bija daudz, ka mikrofonā bija 40. Tā kā šis materiāls līdzīgi tai grāmatai par Pēteru baznīcu ir, man vislabāk patika, kā pateica tas pats mans mīļais Imants Krastiņš, vai jūs maz arī zināt, viņš man pajautāja diezgan nopietni, ko jūs ar Gunāru esat izdarījuši. Es domāju, tā, tūlīt būs. Tūlīt tā pateiks, ka zāle neaug. Viņš teica, jūs esat laikmeta ainu precīzo. Man vislielākais ekskurss vēsturē, vispatiesākais par tiem laikiem no Latvijas dibināšanas dienas līdz pat pirms, līdz tai pašai krievienākšanai, ir Marijas Svētras grāmata, mūsu opetdziedātāja Marijas Svētras grāmata Rīga toreiz,
nevienā grāmatā es neko tādu neesmu izlasījusi, kā bija Latvijā. Ar daudziem kultūras darbiniekiem, ar katru to pieredzi. Nu, es neteikšu, ka mēs Gunāri esam Maris Vētras, jo Maris Vētra ir ironiskāks un asprātīgāks un foršāks pa mums ar Jākabsonu, bet to, ka te kaut kāda aina paverās, tas ir skaidrs. Tu nu skrastiņa var ticēt, tāds bija mūsu mērķis, jo es visur atkārtoju. Šī ir grāmata par mums visiem. Par tiem, kuri runāja, par tiem, kuri rakstīja muziku un dziedāja, un par tiem, kuri rakstīja vēstules un par šīm dziesmām balsoja. Par mums visiem. Latvija nu reiz ir tāda vieta, teritorijas ziņā varbūt netik liela, cik liela savā enerģijā un visā tajā, kas ir bijis un kas arī taču dod to spēku, ka mums varēja iet ļoti labi. Nezinu, vai ies kādreiz. Es ticu, ka ies noteikti, bet nu, vai es to sagaidīšu, tas ir liels jautājums. Man tā liekas arī, es esmu ļoti iemīļojis Andri Buiču un Pēteru Kļavu un pateicīgi Dievam un Likterim, ka man saved ar viņiem kopā. Un kā Pēteris saka, nu kas ir šeit un tagad? Kas ir šeit un tagad? Mēs visi esam mūžībā. Šeit un tagad ir mirklis, kas ir, un vairs nav. Tā ir mūžība, kur rīt. Un nav ko gaidīt, ne rītdien, ne parītdien. Nu, jādara šodien. Cik var? Līguļevski. Latvijas Republikā pazīstam ar savu darbu rādio, ar savu pienesumu mikrofonu aptaujē, ar savām 11 grāmatām, trīs zvaigžņu ordeņa kavalieri. Es viņu pazīstu kā Almiņu. Kā savu mīļo vecmāmiņu. Es viņu pazīstu kā cilvēku, kas man diendienā ir bijis blakus, kamēr es uzaugu. Un es viņu pazīstu kā gaišu, pozitīvu un tik ļoti mīļu cilvēku. Gribētos teikt, ka viņi ir leģenda arī manā mājā, ne tikai publiskajā telpā,